Kas bija tā amatpersona, kas organizēja šos iepirkumus? Pilsnieks bija ne tikai akciju turētājs. Ja citās pašvaldībās politiskie kašķi tikai tagad sākas, Daugavpilī tietēji nemaz vēl nav beigušies kopš iepriekšējām vēlēšanām. Ilgākais laiks, ko kāds no mēriem šajā sasaukumā aizvadīja amatā, ir nepilni 2 gadi. Šīs nedēļas varas maiņas mēģinājuma objekts Jānis Lāčplēsis gan uzskata, ka konkrētais priekšlikums saistīts tikai ar gaidāmajām vēlēšanām. Šādas akcijas un to tālāka tirazēšana masu informācijas līdzekļos ir priekšvēlēšanu kampaņas elementi. Es negribu šādiem mērķiem izmantot sabiedriskos mēdījus. Tikmēr saskaņas pārstāvis Andrejs Elksniņš neusticības izteikumu Jānim Lāčplēsim pamato ar to, ka oponents esot līdzvainīgs CFLA lēmumā apturēt finansējumu katlamājas būvniecībai Daugavpilī. Analizējot kopumā minēto projektu realizācijas posmu, izrādījās, ka gan iepirkuma nolikuma, gan arī līguma projekta, par ko ir pārmetumi CFLA sagatavošanā, ir piedalījies Lāčplēsis kungs. Varas maiņa Daugavpilī šajā deputātu sasaukumā notikusi jau 3 reizes. Turklāt 2019. Gada sākumā domi no atlaišanas šķīra vien pāris dienas. Politiskie spēki teju 2 mēnešus nespēja vienoties par jauna mēra ievēlēšanu, pēc tam, kad no amata tika atcelts kukuļošanā apsūdzētais Rihards Ēģims. Pašreizējais mērs Igors Prelatovs kolēģus kritizē, jo viņu rīcība nepalīdz risināt saimnieciskas problēmas. Cilvēki, kuri neprot rīkoties pragmatiski, saimnieciski, neprot atrast kopsaucēju vai rīkojas bezatbildīgi, tādiem cilvēkiem nav vietas politikā. Uz nākamajām pašvaldību vēlēšanām savus sarakstus startēšanai Daugavpilī šobrīd iesniegušas 3 partijas. Izņemot saskaņu, nacionālajā politikā vadošās partijas Daugavpilī nav pārliecinātas par saviem spēkiem. Latgales partija gan noslēgusi līgumus ar Latvijas attīstībai un jauno vienotību. Salīdzināt Liepāju, kur arī pietiekami liela politiskā konkurence, ir tomēr spēja politiskiem spēkiem vienoties. Daugavpilī, diemžēl, tā situācija tāda iekšējo politisko strīdu dēļ ir, diemžēl, ir pretējā virzienā. Un man ir ļoti žēl, ka otra lielākā Latvijas pilsēta šobrīd, zinām, mērā stagnē ekonomiski. Tikai tādēļ, ka politiskie spēki pilsētā nespēj vienoties. Daugavpilī ir izteikts vietējās lielpilsētas lokāla patriotisms, kur tradicionālās partijas nav aizņēmušas savu nišu, bet gan vietējās partijas, kā piemēram 90. Gados Latgales demokrātiskā partija un mūsdienās Latgales partija. Daugavpils cilvēki ir ļoti atšķirās, es nerunāju par politiķiem, es runāju par daugavpiliešiem. Viņi ir absolūti tādā suverenā domāšanā, viņi visu vērtē un vismazāk viņi gribētu, ka viņus komandētu vienalga kas no rīta. Līdzīgi izsakās arī Daugavpils universitātes pasniedzējs Dmitrijs Aļuknovičs. Es nedomāju, ka jaunajam apvienībam, jaunajam partijam, jau tagad ir jāsaka, būtu kaut kādas izredzes tikt domē, jo tomēr visi zin, par ko viņi balsos. Un lielās partijas arī īsti nemaz nemēģina. Latvijas attīstībai sarakstu veido kopā ar Latgales partiju. Jaunajai vienotībai savas nodeļas pilsētā nav. Jaunajai konservatīvai partijai būšot nepilns saraksts, un tā startēs. Savukārt Nacionālās apvienības līderis Daugavpilī Andrejs Fajbusevičs, būdams pilsētnieks, gatavojas startēt nevis Daugavpilī, bet Augšdaugavas novadā. Situācija Daugavpilī ir ļoti, ļoti specifiska. Ir īpaši informatīvai telpa. Katram ietekmīgam politiķim, gan rīskā džentelmeņa komplektā, ir jābūt vietējiem mēdījam, un tas tā diemžēl arī ir šķiet bijis līdz šim un arī turpinās. Un arī pašlaik, ja mēs atveram 2 lielākos portālus Daugavpils, tad tur pilnīgi acīm redzami. Krieviski un tikai savējiem. Rebaltika pērn analizēja, kā Daugavpils pašvaldības un to kapitāla sabiedrības izsludina konkursus par informatīvo materiālu izveidošanu, kuros uzvarēt vieglāk esot atsevišķiem mēdījiem. Pēc žurnālistu raksta konkursi tika atcelti un izsludināti no jauna. Tomēr tas tik un tā pašā saknē politisko situāciju Daugavpilī nemaina. Un kā saka daļa ekspertu un politiķu, tā ir un paliks cita pasaule. Dinija Ļanova, Ivars Utvinants, RTV no Latgales.